Simon Valkari pēc virslīgas spēles Valmija rauda rezultāts nešķirts 1-1. Coach, please your comment about today's game. Pretty classical away match that we needed to fight a lot. We needed to suffer a lot, but at the end I think it was deserved 1-1. Before we go how we played, I have to say how proud I am about our players, because we know we have shown already that we can play some very good stuff, but sometimes when things are not going our way, there will be some setback or we concede one goal. We have not been able to keep just going and try to, you know, get back. Today, how the boys, even, you know, we concede early goal, we stayed in a match and believed that we will get our chance, and I'm so happy that the boys get this reward, they get this 1 point. How we played, we knew how Valmiera will play, we knew they will press us, we knew as well that, you know, where the spaces will be, and I think we found those spaces, we played through the pressure, we played with the two strikers, we know that we have enough players for the second ball to come there and play from there, that worked very well, and then the defensive line, back three, and one sitting midfielder, how we were able to take almost everything out of the Valmiera. And first half, couple of shots from the distance, and then of course the transitions, you know, they are maybe best in a league, you know, when they hit, when we attack, we lose the ball. With the power, how they come there, couple of those happened, but yeah, we did not concede. And as I said, overall, I think 1-1, we get the point and we move on. Klasisks izbraukums, vajadzēja ļoti paciesties un pacensties, tomēr es uzskatu, ka beigās tas 1-1 bija ļoti pelnīts. Ņemot vērā mūsu apstākļus ar sastāvu un citām lietām, esmu lepns par savu komandu. Varam spēlēt labi, bet parasti, ja skatāmies uz iepriekšējām spēlēm, kad kaut kas noiet greizi, pie vieniem ielaistiem vārtiem varam salūst un tad salaist daudz vārtus. Šodien bija pavisam cits stāsts, ielaidām, taču turpinājām cīnīties, un tas kalpoja kā labs paraugs, prieks, ka tikām atalgoti un varējām pamainīt to spēles gaitu. Kā mēs spēlējām, zinājām, ka viņi izpildīs pret mums presingu, tāpēc centāmies atrast starpas starp līnijām, kas arī izdevās, spēlējām diviem uzbrucējiem, kas ļāva savākt otrās bumbas. Aizsargu trio arī ar savu uzdevumu tika galā labi, tikām galā arī viņas tālšāvieniem ar viņu zinām, ka būs grūti spēlēt pret viņu ātrajo jaudīgajiem pretuzbrukumiem, jo viņi labi pārvietojas gan ar bumbu, gan bez bumbas, bet jā, esmu apmierināts ar šodien redzēto. Today very difficult situation with squad two players with disqualification, so Ulim Bašev and Saveljev is also very important players, Skrebel, Sachols and Božo Mikulic was not even on the bench. What were the biggest headaches for you in choosing today's tactic and starting 11? Yeah. Which played all the game? Yes. I never been in this kind of situation that so many players are missing, you know, for different reasons. But if you guys remember very first day after the very first match when we started this league, and they was wondering why I'm not been doing, you know, a lot of substitutions, I said we have a strong squad, and that today we showed that we have a strong squad. Even 60-70% of normal starting lineup missing, they step up the players who came in, and that's as I've said it, you know, how good the boys are, because it's not easy when you are not playing, especially in this league, because games are coming so fast and you are not playing. How you can keep your match fitness, match sharpness, you know, it's not easy those days before, between the matches, try to, you know, to train, but the boys, no excuses, they have put the work in, and as always, football, you need to be ready when you got your chance, and today is the boys who came in, they were fantastic.
I don't know if you are informed, but last season Ozols had a not pretty situation here in Valmiera, and we heard that Valmiera supporters was bringing pressure to him, and even there was songs for him. Was that a consideration to put him into today's game? That previous history, was that like motivation for him, or you didn't take this in? As always, I'm very honest with you, it did not cross my mind. But halftime, I figured out, I was hearing some songs, then I thought, yes, there was this accident, you know, last year with Robbie here. But for me, as I said, we have two very good strong keepers, three very strong keepers here. So it was just a tactical decision, you know, to play Osolte, and he made that one save, you know, what we needed, you know, second half. That was very good, but that's football. I think, you know, he enjoyed to be there. He enjoyed that, you know, the fans, and that's all about the football, you know. You make it, of course, we don't want any ugly situation or something, but that's part of the football, and you need to live through the pressure, and you need to show how good player are, and yes, as all of our players we showed today. Famously, in last year, Valmiera coach Jurgis Kalns said that football players cannot be happy with draw. Little provocational question, are you happy with today's 1-1? First thing I said to our players, you know, halftime, that are we satisfied, are we happy with this point? No. But sometimes you need to look the circumstances, you need to look the game, you need to look the performance, because we can't, as always, we can't control the result. We can play fantastic game and lose, or we can play worst ever game and we might win. So that's why we can't be that much, you know, that we thinking result, oh, how was our game? But today, how we performed, the character, team spirit, the fight, what we showed, I'm very happy with that. To get the 1 point, that's maybe, as I said, it what we deserve it. Are we happy with it? No. In first game against Valmiera, 0-4, what was the things that you saw on tape, what you corrected in this game, which lead to 1 point? That was very, very simple, you know. I have seen, of course, champion of last year, Valmiera, and I've been following a lot what they do in this match. Maybe because of Valmiera, the previous match, we did not play well. The same spaces were there as they were today, but we did not play well. And we knew to play against these top teams, we need to play in a good level, and today we played. And we did not need to change anything. We knew the way the spaces are, couple of more vertical balls, play from the second ball, attack from there, and then keep your back five, back three very tight, take the spaces away, and it worked today. That was last question about football, but actual question for today. The ice hockey championship is starting. Yeah. Will you be following Suomi national team successes, course, and what are you come on, expecting? Of course, you know, it's a big thing, and you know, I'm a big sport fan, and of course I follow the ice hockey very, very, very closely. And actually, I'm happy that, you know, I know Latvia, you have a okay team as well. You know, you have been improving, and the ice hockey is it's here as well. So I think with my staff, we will, when Finland play, you know, we need to go and see, and you know, teach some of our staff members, you know, the rules of the hockey, you know. But of course I will be following, and you need to remember as well, you know, tomorrow is a European Song Contest, you know. I think Latvia did not make the final. We are in final. Thank you very much. Thank you. Jurgis Kalns pēc virslīgas spēles starp Valmieru un Audu. Rezultāts neizšķirts 1-1. Jurgi, tas komentārs par šodienas cīņu. Kaujinieciska spēle, kurā bija jāizcīna 3 punkti. Principā bija visi, tā teikt, kā lai pasaka, tādi mahiem, ka tiem 3 punktiem ir jābūt. Visi spēle to rādīja un visi spēle to tā vajadzēja notikt. Jā, viens standarta situācija ielaist vārti un Un mazliet pazūd pavadiens, bet pirmo puslaiku principā kontrolējām laukumā, bet ar vieniem vārtiem nepietika. Nu, ir mums uzbrukuma darbībās problēmas, redzot, jo spēcīgāks un kompaktāk aizsardzībā arī spēlējošāks pretinieks ar augstākas klases aizsargiem, ja mūsu uzbrucējiem ir grūtības.
bet tāpat mēs momentus atradām un centāmies spēlēt, patīk, kā Audi centās spēlēt arī, un, bet, protams, jā, laukumā pazūd pilnīgi kas cits, tad sākās dzeltenās kartītes, visatļautība un leciena ar taisnām kājām, kur netiek ievēroti jau pirmā puslaikā. Nu, izlaid no rokām tiesnešu brigādu šo spēli pilnībā. Un, man liekas, neesmu pirmais, kurš tieši pēc šo tiesnesi iespējams varētu pateikt ne tos glēmojušos vārdus, bet nu, mākslīgi vilkt ir, diemžēl, nekur tālu mēs neaizvilksim, bet nu, katrā ziņā ļoti žēl, ka neizdevās izcīnīt trīs punktus, mērķis bija izcīnīt trīs punktus un pārdzīvojām ģērbtuvē, protams, un bijām neizpratē par pēdējo spēles epizodu, par nepiešķirto 11 metru sodsitienu, un es jau čaļiem teicu, ka tur blakus ķērbtuvē komanda lēkāja priecājās, un kad mēs būsim augstāk savā dzīvē, jo mēs pārdzīvojam lietas, kuras ir jāpārdzīvo. Un es tā filozofē pie sevis tā pasapņojot mazliet, tad šis pagājušā kārtā šis tiesnes piešķīra 92. Minūtē pendeli uz vienas komandas vārtiem, pirms tam nenoraidot Jangu tīri, divas dzeltenās kartītes, kur bija tīrs noraidījums pirms tam. Un tad šodien nu, būtu var, būtu divas 11 metru sodsitienu viennozīmīgi, divas sarkanās kartītes pretinieku komandai. Stepanovam jau pirmā puslaikā bija jādod dzeltenā kartīte un pārkāpums pret fālu, otrā nu, komanda paliek mazākumā un te ir tas stāsts vai nu visur var vai nekur. Bet jā, nu, līdz ar to spēle beidzās tā, kā viņa beidzās, kaut gan faktiski viņai bija jābeidzās jau pirmā puslaikā pie kas unikāla epizode bija, kad meta tur par roku trāpīja, tas pirmā puslaika 11 metru sodsitiens, kur bija viņš meta atpakaļ un trāpīja par roku, mēs vēl galam redzēt, bet nu, viņš teica, ka tie ir trāpīja. Tad bija pauze, kad es nesapratu, vai var šodien spēlē, vai kas, ka tiesnesis kaut ko konsultējas, kaut ko runā, un mēs gribam izspēlēt jau stūrsi, tad viņš saka, pagaidiet, un kaut ko galam, es domāju, varbūt var skatās, tomēr iedos pie 11 metru un pēc tam pateikt. Un viņš izrādās runāja līni tiesnesis, bet nu, tā amizanti izskatījās, ka tiesnesis likās, ka skatās gaida no augšas kaut kādu priekšā to paziņojumu, bet nesagaida, bet nu, tad paprasīja arī bija epizode, kur kļūdījās ar roku nospēlē audz spēlētājs, un viņš parādīja uz mūsu pusi sodu, bija pirmā puslaikā tāda interesanta epizode, kas prasīja līniju tiesnesim, nu, kāpēc nepateica, ne, nu, ko, nu, tiesnes jau bija pieņemts. Es redzēju, jā, ka tur audz nospēlē, bet viņš jau bija pieņemts, nu, ko. Es atceros Andris Trēmans, kad laika apakaļ netīšam parādīja uz otru pusi, viņš reizējās atvainojas uz otru, un tas ir cilvēcīgi gadās, tu vienkārši paņem, tu trikst mainīt savu lēmu, jo tu tajā sekundē mainījies, kāpēc parādīja, un nevienu vārdu nevar pateikt. Bet, nu, katrā ziņā divas komandas, fantastiskas komandas, abas cīnījās par uzvaru, abas cīnījās, abas mēģināja izraut uzvaru, bet sabojāja kārtējo reizi tas, kas sabojāja, kas mums šajā čempionātā ir zemākā līmenī, un es neesmu pirmais treneris, ka to saka, protams, un tas bojā, un, protams, kā nekādas nākošā kārtā kā tiesā, un mēs runājam pareiz, man Kristaps Dišlers kolēģis pateica, ka viņam jau vienalga, viņš turpinās tiesās nākoši, kad aiznākoši, kad vai mēs treneri turpināsim treneri, tas ir cits tās. Viņš pieļauj kļūdi, jā, nu šodien viņš pieļauj vairāk kļūdi nekā spēlētāja laukumā ap komandu kopumā, nu tāpēc ļoti, ļoti šaura tā līnija ir, viņa nesaprot, kāpēc mēs uzvelkamies, viņa nesaprot, kāpēc mēs kliedzam, viņa nesaprot, kāpēc mēs esam, viņiem kaut ko mēģinam mācīt, mūsu darbs ir atkarīgs no viņu darbībām. Vismaz dariet to korekti un ļaujiet mums darīt savu darbu, un mēs nepiesiesimies pie jūsu darbu, un līdz ar to tā diemžēl ir, un jā, nu, tā tas ir, jā. Spēles izskaņā Kristaps Čudars nāk laukumā kā uzbrucējs. Vai es pareizi sapratu, ka tas bija tāda mērķa, lai par gaisa bumbām nedaudz pacīnītos nomestu šīs bumbas zemē, jo īsti Ronam Ribeiro tur pret masīvākiem spēlētājiem nebija īsti iespējas aizķerties šis te gājiens tāds nestandarti. Pakomentē to. Nosauc man vēl vienu uzbrucēju uz soliņu. Bez Rona Ribeiro. No. Pēc viņa solē, es nezinu, varbūt viņš centru uzbrucēju? Uzbrukumā.
Nu, mazās viņi redzējis. Tāpēc gāja laukumā Čudars. Ruans bija noguris, pieklibojis, astiep muguru un gāja Čudars laukumā. Tas nebija, apmienkārši nebija. Citas opcijas nebija. Tas ir mūsu Ruans šobrīd vienīgā un pūles vēl otrā opcija. Ap viņi bija laukumā un tad līdz ar to un varējām penešolu laist un pūlu pamainīt, bet izvēlējāmies Čudara, jau sen gribēju viņu tur pamēģināt un devu viņam iespēju tajā pozīcijā, protams, un esam tās pozīcijas meklējumās, nu, mēģinām Čudaru. Par sākumu 11. Un no tādas, paskatoties iepriekšējās spēles protokolā, atstāja malā divus spēlētājus, kuri guva vārtus, no tā nepārāk iedziļinoties, izskatās interesanta motivācijas metoda. Tad Birkā un Pūles abu divi. Pastāst lūdzu par šo te sākumu sastāvus izvēlu šodien. Pirmām kārtām atgriezies ir Toņševs. Viņš ieņem savu labās malas vaisvarku. Un atgriezies ir Niks Dusalievs, kurš rotācija iepriekšā Ingaram Pūlam pavisam vienkārši. Viņš pagājušā spēlē tika pietaupīts un ar traumu viņam vēl maziņi ir. Un līdz ar to šodien viņš bija 100% gatavs un arī Toņševs bija 100% gatavs. Un abi spēlētāji ir laukumā, jo viņš šobrīd ir rotācijā priekšā. Nomināli pirmā 11. spēlētāja. Es saprotu, šis būs tiešām muļķīgs jautājums, bet par cik ir bijis iepriekšējais precedents, tad atļaušos arī paprasīt. Ruans Ribeiro iznāk ar blondiem matiem. Tamas Pertī kādreiz Žoržiņu lika viņu frizūru tā teikt, atstāt malā. Tavs viedoklis par frizūrām. Mans viedoklis par frizūrām. Es labāk pakomentēšu, par ko es dabūju dzelteno kartīti. Katrs cilvēks ir individuāls, katra cilvēkam ir savu pieeju, un viņš, ko viņš grib padarīt, man viņš vajadzīgs laukumā, kur viņš var 100% atdevādot. Bet es savu dzelteno kartīti nopelnīju par to, ko Pūles dabūja traumēts, un es Pūlam saku, klausies, ko tu izgāji laukumā. Tu tikko izgāji laukumā, un viņš šitam dzelteno, es saku, kāds sakars. Nu, tiesnesis padomāja, ceturtais tiesnesis, pus Latvijas, pus Krievs, es nezinu. Sapratu, ka es spēles galvenam tiesnesim kliedzu, ko tu izgāji laukumā. Es saku savam spēlētājam, man iedod dzelteno kartīti. Nu. Un ej, un pēc tam nākošā spēle man jāizlaiž. Un nākošā spēlē es esmu tribīnēs, a viņš tiesā, nezinu, Rīgā Uda pieņemsim. Un atkal viņam viss ir forši. Un tas ir tas, kur kāpēc mēs uzvelkamies. Un tur viņš var iedot 90. Minūtes, jau teica, varbūt mēs jau esam krūnējuši čempions, tāpēc tādas darbības var būt. Tā sapņojot, ir pasapņojoties, mēs jau pirms sezonas esam krūnējuši čempions un līdz ar to tad tur 90. Minūtes iedonījām gan no kartiņas un vēl dūdes. Un tad te paskatīties atkārtojumu, tur spēlētājs vispār nespēlē bumbā. Un es vēl pats gribu tuvāk redzēt, jo arī pagājušā spēlē Robertam Veikam neatrada nevienu zelteno kartīti no abām, nu kāpēc viņam jāizlaiž spēle un situācijas, kad Gustavo divu reizi pa spēli galvenajam tiesnesim ietot gamaku. Nu, tas ir starp kājām spēles laikā. Nu piedod man, vai nu tu esi nepareizā pozīcijā, vai tu vienkārši netiec līdz spēlei. Un tagad pēc spēles saka, epizode vispār smieklīgi. Kā tu sauc tos? VDC, jā? VDC. Iztulka man? Vai jūtāt koordinētāju? Jā, nav. Atbildīgais par spēles protokolu pienāk pēc spēles atbildīgai personai. Saka, nu, galvenais treneris. Nu, galvenais treneris protokolā. Nu, tajā komētas sistēmā. Kā nu te? Ko doma? 0-3 dot vai ko? Un es saku, es saku, iedomam protokolu. Paņemam protokolu, Jurģis Kalns. Es aizēju pie viņu, klausieties, ja jūs netiekta savu sistēmu galā pat šeit, ārpus laukuma, tad lūdzu jums protokols, ja jūs nevarat izpēdēt, un pasīties, un tad viņš man tā pasīja, atvainojums. Nu, vot, allār, tas ir riktīgs zvaniņš tam, ka mēs ejam zemāk vienkārši, nu, mēs mākslīgi mēģinām atrast kaut ko jaunus, nu, nevelk vēl to līmeni, nu, necelk, nu, nevar trenēties. Šādām spēlēm, kas tiešām izšķir Eirokavas ceļzīmes, kas izcils tituls, kur liela nauda, nu nevar šādās spēlēs tādas lietas, tik daudz kļūdas. Var kļūdīties vienreiz, divreiz, nav, protams, mēs arī kļūdamies, es kļūdos, spēlētāji kļūdās, bet nu, tik atklāti un tik rupi un nevienu vārdu, nu, apmēram, un es nezinu, komunikāciju vispār. Spēlētāji man saka, nu es viņam prasu, par ko tas,
Nu, tā kā pret sienu runā, nu, tu tur spēles galvenais tiesnes, tev ir jārunā, tev ir jāvada spēle, tev ir jāpat nu, kaut kāds vismaz aizkuši, nu, baloti, klusu stāvi, vai nu, kaut ko. Šitā seja, akmeņa seja, un mēs ejam, bet, nu, nu žēl, daudz mēs treneri runājam savā starpā par šo, un nezinu, kur mums vērsties, kā mums darīt, kas nozīmē tiesneša spēlē, mēs, tas ir gaužām bēdīgi, un man liekas, ka pagājušos gads tā nebija. Bija daudz labāk, daudz kvalitatīvāk šogad, un cik treneri sūdzās, un, protams, es kā parasti viskaļāk iespējams sūdzos, un Dišters savācās toreiz, ka viņš pateica, viņš man ar piezinājies izdarīt tā, kā tu, apmēram, nu tā, ka, bet stāsts ir par to, ka, nu, ja mēs nerunāsim par to, tas pats turpināsies, un viņš nākošā kārtā tiesās, viņam jau vajadzēja izlaist šito kārtu, jo viņš tiešām neiedeva sarkano kartīti tīru un Jangam pret Daugavpilu, kur Daugavpils varētu izcīnīties pa punktiem. Nu, un tāpēc ir jārunā, ir jādara, ir jāmaina kaut kas, jo šitas tiešām ir gaužām bēdīgi skats no malas un sabojāt tiem mūsu fantastiskajiem skatītājiem to, kaif, kad savu komandu izcīna trīs punktus un uzvar, un, nu, žēl, mēs es personīgi atvainojos Valmieras futbola līdzitējiem, atvainojos Daugavpils futbola līdzitējiem par iepriekšējo spēli, kur tiešām šai spēlē atvainojos Valmieras līdzitējiem, ka viņiem tiešām ir jāpiedzīvo šīs negatīvās emocijas, ka viņi nevar baudīt futbolu, nevar kliekt Valmierā, aiziet, priecāties, gavilēt, ka viņiem ir jākliec, ko, jāskatās uz šo visu, ko tiešām viena cilvēka personā izlaiž no rokām. Un es atvainojos pats savā vārdā, kad es atvainojos Valmieras un Daugavpils futbola līdzitējiem, vispār Latvijas līdzitējiem, ka tiešām stadionos ļoti bieži mēs redzam šādus skatus, kādus mēs redzējām šodien. Potenciālis risinājums tiesneši no kaimiņu valstīm? Man par to nav jādomā. Es varu vienīgi, tas nav man tic, man pie... Jo Andris Treimans mums tikai viens. Jā, Andris Treimans, ne, mums ir arī citi kvalitatīvi tiesneši, nu, Prievs mums ir... Maļcevs, mums ir Golubevs, mums ir kvalitatīvi tiesneši, kur gadiem tiesnā virslīgi, bet es, protams, kad šiem tiesnešiem, iespējams, uz gadiem trijiem, četriem super tiesnešs būs iespējams, bet mēs tagad slīcinām, teiksim tā, Kucēns šeit, kur tiešām šīs divas komandas cīnīsies pa Eirokausiem, šīs divas komandas spēles Eirokausiem. Šīs spēles nozīmē ir ļoti, ļoti milzīga abām komandām. Protams, man jau projām prieks, kad Audis cīnot nešķirp tiešām ir apmierināti un priecājas un gavilē, un mēs tomēr, tas nozīmē, ka mums jau projām ciena. Un tas bija pats svarīgs, čaļiem to arī pateicu pēc spēles. Bet es nezinu, tas nav mans darbs, man pašam pietiek problēmas, mēs nevaram gūt vārdus, mēs atrodamies 4. Pozīcijā, man pietiek daudz problēmu, un mums ir jāatrisina savas problēmas līdz 16. Jūnijam, jo es ceru, ka pēc tam mēs pastiprināsimies, un tiešām jau būs cerīgāks skatus dzīvi, un šobrīd ir problēmas, uzbrukuma līnijā ir problēmas, līdz ar to ir pašiem savas darbiņš jādara, es tikai varu pateikt, ko es redzu, un ja kāds klausās, tad paldies, ka jūs klausaties. Paldies.